Rīta treniņš 10:27 uz ledus ir cilvēki, kur šodien nespēlēs pret Itāliju. Un jā, viņi arī aizvadīja fizisko treniņu, lai viņi būtu optimālā kondīcijā uz nākamajām spēlēm. Rekur Matīs Kilunieks arī trenējās. Tā kā viss ir procesā un ejam uz savu mērķi. Jā, un te ir cilvēks, kurš guva vārds pret Kanādu. Tātad viņš aizvada pirmo treniņu uz ledus pēc traumas. Pagaidām izskatās diezgan cerīgi un es domāju, ka tur viss būs kārtībā. Pāris dienu jautājums un rehabilitācija notiek, strādājam ar viņu, tā kā progress ir un vajadzētu būt visam labi. Labāk nekā gaidīt, noteikti labāk nekā gaidīt, tā kā redzēsim, vēl pagaidīs divas dienīgas kaut kāds, tā jau cerēsim, kurēs jau komentrinēt, tas normāli. Again, we played this by the book. Good pressure, good shooting lane, and good little bumps. Back, easy play. And two open nets. Hey, there were 6-on-5. Those guys worked hard. Offensively, we did lots of good things. We moved the puck well and everything. Very good job, you guys. Tomorrow, nobody skate. Tomorrow, we reset. Very good job, guys. 7 points out of 9. Super. Good job.